Re, viss ēters ir te! Jurijāna Andreja vārdā nosauktā jauno mūziķu konkursa vēsture aizsākās vēl 1981. Gadā. Pirms 20 gadiem konkursa ieguva starptautisku mērogu, un šonedēļ Jāzep Vītola Mūzikas akadēmijas lielajā zālē par uzvaru 5 instrumentu kategorijās Jurijāna Andreja 7. Starptautiskajā pūšam instrumentālistu konkursā sacenšas vairāk nekā 70 jaunie mūziķi no 18 valstīm. Varbūt jāsaka paldies valdības kaut kādai neizlēmībai, ja, kad mēs esam ceru paspējuši šo te konkursu novadīt un noturēt, un ka varēja šie te cilvēki atbraukt no 18 pasaules valstīm, tostarp no Čīles. Tā ka jā, mēs esam priecīgi, ka tas ir izdevies. Konkursantiem, kuri pārsvarā ir jau mūzikas augstskolas beiguši maģistranti vecumā līdz 30 gadiem, jāapgūst plašs repertoārs. Konkurss norisinās 3 kārtās un to vērtē starptautiska žūrija, kurā Latviju pārstāv flautiste, asociētā profesore un šī konkursa kādreizējā uzvarētāja Ilona Meija. Šajā konkursā jauniešiem ir ļoti saspringts darba ritms, ja, jo tev jābūt gatavam. Gan mazliet pagaidīt varbūt, ja kaut kāda aizķeršanās ir, gan nākt ātrāk. Jā, nu tā, jābūt ar asu prātu un reakciju. Šodien noslēdzās konkursa otrā kārta un tapa zināmi 5 finālisti atšķirīgās instrumentu kategorijās, kuri rīt, uzstājoties ar kameraorķestri Simfonieta Rīga un diriģentu Normundu Šnē, konkursa trešajā kārtā cīnīsies par laureāta godu. Tas parasti tieši konkursa fināliem arī ir tāds drusku arī izaicinājums, jo ir jāsagatavo visi skaņdarbi, un tad pēdējā brīdī mēs uzzinām tos laimīgos, kuri tieši. Cīnīties par uzvaru konkursā no Latvijas žūrī šodien izvirzīja klarnetisti Annu Gāgani un flautisti Egiju Sproģi. Līga Gaigala un Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.